Aizsports ir sporta un aktīvās atpūtas veikals, kurā ir viss nepieciešamais skriešanai, ritenbraukšanai un slēpošanai. Papildus šīm kategorijām mēs piedāvājam arī rudens ziemas apģērbu, apavus un termoveļu. Mēs darbojamies jau kopš 2011. Gada rudens. Šogadu laikā esam strauji attīstījušies un pilnveidojušies, ņemot vērā klientu prasības un pieprasījumu, sortimentu gadu laikā pamazām papildinām. Mēs vienmēr esam bijuši aktīvi velobraucēji, slēpotāji un skrējēji, jo projām tādi esam. Tāpēc mēs vēlējāmies izveidot veikalu, kurā ir pieejams viss nepieciešamais šiem sporta veidiem. Šogada laikā mums tas ir veiksmīgi izdevies, bet mēs pie tā neapstājāmies un turpinām attīstīt savu piedāvājumu. Mūsu lielākā atšķirība no citiem sporta veikaliem ir tāda, ka mēs esam specializēts sporta veikals vairākām kategorijām. Tas ir skriešanai, ritenbraukšanai un slēpošanai. Pie mums strādā labi speciālisti, kuri var sniegt kvalitīvu konsultāciju un palīdzēt izvēlēties atbilstošo inventāru, apavus vai apģērbu. Mēs veicam skriešanas gaitas analīzi, kuras laikā spējam piemeklēt atbilstošāko apavu pāri, ņemot vērā klienta pēdas īpatnības. Distanču slēpju izvēlē mums ir speciālas ierīces, ar kuru palīdzību piemeklējam klientiem piemērotāko un atbilstošāko slēpju pāri. Iegādājoties kalnu slēpju zābakus, ar speciālas iekārtas palīdzību mēs varam tos pielāgot klienta kājas formai. Mums ir augsta līmeņa slēpju un velospēdu servisa, kurā strādā labi un pieredzējuši speciālisti. Lepojamies ar to, ka mūsu veikalā ir plaša izvēle ne tikai pieaugušiem, bet arī bērniem. Mums ir svarīgi, lai mūsu bērni un arī citu bērni būtu aktīvi un sports viņiem sagādātu prieku. Ļoti lepojamies ar to, ka mums ir kvalitīva mājaslapa, kurā var apskatīt visus produktus, kas pieejami pie mums veikalā. Vairumam produktu esam sagatavojuši arī aprakstus latviešu valodā, lai jebkurš var iepazīties ar informāciju par pieejamiem produktiem. Veikala sortimentu pielāgojam katrai no sezonām. Šobrīd rudens ziemas sezonā papildus sporta precēm piedāvājam arī tehniskas ikdienas jakas no skandināvu zīmoliem Didriksons un Icepeak, kā arī ikdienas un pārgainu apavus ar Gore-Tex membrānu no Salomon un Adidas. Skrējējiem rudens ziemas sezonā piedāvājam plašu izvēli ar sezonai atbilstošiem apaviem, dažāda biezuma skriešanas jakas un bikses. Ritenbraucējiem šajā drēgnajā laikā piedāvājam siltas, mitruma aizturošas un atstarojošas jakas un bikses un dažādu sezonai atbilstošus aksesuārus. Distanču un kalnu slēpošanai mums ir pieejams viss nepieciešamais. Fischer un Rossignol distanču un kalnu slēpes un zābaki, Šveices zīmola KV plus nojas, slēpošanas apģērbs no zināmākiem zīmoliem Bjorn Daly, Odlo, Kraft, Spider, Icepeak un citiem. Sortimentā arī visi nepieciešamie slēpju apstādes līdzekļi, dažādi aksesuāri kā slēpju somas, zeķes, cimdi, ķiveres, brilles un citi. Esam aktīvi arī populārākajos sociālajos tīklos, tādos kā Facebook un Instagram. Šeit jūs varat sekot līdzi visiem mūsu jaunumiem un dažādiem piedāvājumiem. MySport piedāvā arī interneta veikalu www.mysport.lv, kur var iegādāties visu nepieciešamo sportam, neizejot no mājas. Piedāvājam piegādi pa visu Latviju ar visiem maksājumu veidiem. Interneta veikala MySport priekšrocības – ātri un ērti. Novēlam visiem aktīvu rudens un ziemas sezonu. Gaidīsim jūs visus ciemos pie mums MySport veikalā.